Re, viss ēters ir te! Šeit doma laukumā aizvien vairāk amatnieki, tirgotāji, mairažotāji sarodas, un tur arī ir viena no mūsu kolēģiem, Ilze, šobrīd, tāpēc sazināmies ar viņu. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt! Šorīt esam ieradušies šeit doma laukumā, un noteikti tik viens ir pieredzis, ka Jāņos jārotājas ar ozola vainagu puišiem, bet zied vainagu meitenēm. Bet ne tikai. Mēs varam izmantot arī dažādas rotas, un Normunds no Rīgas mums pastāstīs, kādas Latviju zīmes tad varbūt Jāņu dienā un Līgo dienā būtu jāvalkā. Labdien! Nu, es uzskatu, ka šis laiks ir taisni tas laiks, kad mēs varam arī drusiņu paburties. Un tāpēc mūsu raganu rotiņas ir arī parūpējušās par to, lai varētu arī nu, ar šīm te zīmītēm drusiņu paspēlēties. Ja, un veicināt gan, kā teiksim, šī te zīmīte, kas ir meitām, kas ir Māras krusts, kas ir meiteņu aizbilde. Otrā pusē mums ir redzams Jumītis. Tā ir vaislības zīmīte, un tāpēc mūsu zeltenēm būs arī šis te veicinošais efekts, kas varētu, teiksim, veicināt, ieņemt kādu mīļu pēcnāci. Un kā ar puišiem? Vai puišiem arī ir kaut kas, ar ko rotāties? Protams, puišiem jau mums arī ir gan ūsiņš zināms, ja, kas ir mūsu puišu aizbildnis, kas ir arī zirgu gans, un nepavēlti mūsu tautas dziesmās tiek pieminēti kumeliņi un viss pārējais. Tā kā. Īstais laiks. Bet par Līgo svētkiem un Jāņiem runājot, kā jūs svinēsiet? Vai būsiet Rīgā? Būšu savā mājā Mārupē. Mums ir tik skurināts uguns kurs, tik dziedātas dziesmas. Protams, gaidīsim arī ciemi.